uzaudzinājuši tik daudz sniega un tik daudz lielas kūpenas, ka varam sākt svinēt svētkus un priecāties, vai ne? Jā! Un mēs arī, gaidot šos svētkus, cītīgi mācījāmies dzejoļus un dziesmiņas. Un tagad atvērsim vārtiņus un nāksim noskaitīt dzejolīšus. Olga, nāc šeit uz priekšu. Nē. Sadoties rociņās, mēs izveidosim vārtiņus priekšā. Ervīn. Ervīn, nāc apstājuši. Un dzejoļus nāks noskaitīs Olga, Roberts un Alina. Velk sniegam sniegos kujiņām, un mēģi dziedot pulksteņš kā milču tulcielmas ugunis, un cildes pulks tāplēmoti mani. Nāk ziema, saltē gadskārta, sniegs baltī mirdzoša uzvalka. Man ziema patīk, man ziņa laba, lai tiešām tik bargeri gnieztaba. Sniedziņš, baltā sniedziņš, apklāj ziemā melnumīni, ar baltiem vilenēm, ar sudraba vīzuļiem. Paldies par tik jaukiem un skaistiem dzejoļiem. Ir pienākusi ziema, un mēs nodziedāsim skaistu dziesmiņu par ziemiņu. Sadodamies pacinās. Kaut kas dodas pie mums.
tevi grib gan aizputināt un Es tev aizputināšu. Kas te vispār notiek? Nedusmojies, mēs šeit tikai pamēģinājām. Kā mēs te padziedāsim, kā mēs te dzejoļus paskaitīsim, nedusmojies. Jā? Jā. Nu, nezinu. Mēs visu pārbaudījām, vai neaizmirsām nemaz neko uz svētkiem. Un tu zini, tu laikam gribi paklausīties, kā mums bērni ir jauki iemācījušies dzejoļus skaitīt. Gribi? Gribu, jā. Nu, lūdzu, iepriecināsim Sniega karalieni un dzejolīšus nāks noskaitīt. Jana, Daša, Sofija, lūdzu. Ziemas nakts par zemi laižas, sniedziņš lēni krīt. Visu zemi sēda balta, mākuņam ir atļaus tīt. Ziemā baltā, ziemā laba, zilais zvaigznes augstumiets, dzīvi klusē visā dāvā, siltu prieku sajūt sirds. Ziemā sūtie sniegu, lai uz zāriem sarmaziet, sargā mežā baltos sniegu, bērniem ļauja ar slepam skriet. Nu, labi, noticēšu tev, ka esat gatavojušies. Dzirdu es to. Bet drīz tiešām būs Ziemassvētki, mums ir jāsagatavojas. Nu, ko tur gatavoties? Nē, mēs varam jau sākt tos svinēt. Un tāpēc par godu Ziemassvētkiem, es domāju, nodziedāsim dziesmiņu. Sadoties lociņās un apstāsimies pieejas. Sveicīties!
svētku. Svētki ir sākušies, bet mūsu Egle nemirgo. Tu zini, viņa laikam ir uz mums ļoti, ļoti apvainojusies. Mēs tikai dziedam un dziedam, bet ir vēl tik daudz bērni, kuri nav noskaitījuši dzejoļus, un svētku Eglīti nāks iepriecināt Laura, Evita, Alīna un Denis. Cikoši svētku Egle laistas un mirtu sveču spīdumā, lai svētku jūtas sirdī un mostas un klusi pieaug cerībā. Reiz mežā auga eglīte, citam eglam blākus, tur mēs viņu atradam, briedot meža dāku. Mirdzi svētku egli, spoži mirdzi, rotu sidraba, atnes visiem prieku laimi Ziemassvētku vakarā. Tik spoži mils mūsu eglīte, tik izreznotā, tā kā aburžoša princese, kas dzīvo pasakā. Paldies! Tā, interesanti. Tu zini, nevirgo mūsu Eglīte. Nemirgo, tev laikam Mums jānoskaita vēl ir jauks dzejolis. Un es zinu, ka Renāts nāks noskaitīs mums jauku dzejoli par Eglīti, un tad noteikti viņa iemirgosies. Lūdzu. Vai tu zini, Eglīte, cik tu šodien skaista? Spožas liesmiņas, tavo zāros laistas. Vai tu zini, Eglīte, cik kunsigsmas sirdis? Tev mēs dziedam dziesmiņas, tu jau viņus dzirdi. Vai tu zini, Eglīte, kāpēc mēs tas maidam? Pašu sala teitiņu šodien ciemos gaidām. Nē, man tomēr liekas, ka tā nav bērnu vaina. Tev nebija taisnība. Man liekas, ka vajag nodziedāt dziesmiņu. Tu domā? Tu domā dziesmu spēs iededzināt mūsu jauko Eglīti? Varbūt pārbaudīsim to? Pārbaudīsim? Jādziedāsim jautru dziesmu.
taisnība. Un mēs varam turpināt svinēt svētkus un priecāties. Pareizi, bērni? Jā! Šis mūzika. Labdien, labdien! Jūs mani nesaucāt uz svētkiem, bet es atnācu. Es jums sabojāšu visus svētkus. Man pat ir plāns, kā to izdarīt. Nē, tiešām nebojām uz svētkus. Mums tik jautri, mēs dziedam dziesmas, skaitam dzejoļus, ejam rotaļās, bet tu ieradies un visu gribi mums sabojāt. Es arī gribu rotaļāties, un es zinu daudz rotaļu, un gribat es jums vienu parādīšu. Paskatu, jau mums gandrīz sabojāja visus svētkus. Eglīte tik skaisti mirgoja, ko tu izdarīji? Labi, iesim rotaļā. Rotaļā iesim. Tagad es jums došu manu burvju sniega bumbu. Un tagad katrs dos katram bērnam, jā? Un kam, kad skanēs mūzika, kam rokās būs bumba, tas un izies, apsēdīsies uz krēsliņa. Skaidrs? Jā! Sniega pika laikam sniega vīram ir ļoti, ļoti augsta. Un pēc iespējas ātrāk viņu vajag atdot citam bērnam. Sarunāts? Augsta gan. Jautru rotaļu zini, varbūt tu mums nemaz nebojāsi svētkus, bet priecāsies kopā ar mums? Priecāties un svētkus svinēt? Nē, es domāju, ka jūs neesat tam gatavi. Es gan esmu gatavs. Tūlīt paskatīsieties. Tā. Jā, svētkiem gan tu esi labi sagatavojies. Ļoti visus biedēt sniega vīri. Svētkos ir jāskaita dzejoļi, jādzied dziesmas,
Mēs to tīt parādīsim. Emīls un Antons noskaitīs dzejoli. Eglītes zaļājās rokās tur sniegu, mežā klusums kā lūkšanās skan, mazu dziesmiņu gaišu un liegu bēzu dāsus tik tos ierakstīt man. Galvenais, kad Jantur teica, to jau tagad man esi ciemaku, kur tam līdzi cept uz jaunā gada pīti. Sniega vīru redzēji, cik jauki bērni prot skaitīt dzejojus? Domā, kā viņi māk skaitīt dzejojus. Bet vai sniega vīrus viņi prot celt un lielas sniega pikas? Protams, ka mani bērni prot visu paskaties. Es tūlīt pārbaudīšu. Pārbaudīsi, nu pārbaudi. Nāc, tu pie manis, nāc. Un tu nāc. Tu pastāsti, kas būs jādara. Tūlītās pateikšu. Te ir divas lielas sniega būvas. Tagad katram ir jāapvelkas ātrāk apkārt eglītei. Viens uz vienu pusi, otrs uz otru. Kas ātrāk? Sapratām? Jā. Jā. Nu, tad varbūt tuvāk mazliet eglītei. Nu, nekas vēl sniegt. Nu vēl. Labi, lai Pagaidat, jābūt godīgi. Iepriekšējā reizē nebija godīgi. Labi. A tev pats tā. Kāds tev rokas tās neies? Bērni, jūs tādi malači, es pat nedomāju, ka jūs tiksiet galā ar tādu uzdevumu. Paklau! Sniega vīri! Jā. Tu te runā. Izbojāji man visus svētkus ar bērniem. Man tā neliek. Bet mēs esam kaut ko aizmirsuši. Eglīte. Mēs esam aizmirsuši par Ziemassvētku vecīti. Tā kā tu esi vainīgs, tāpēc mēs tevi sūtam. Ej lūdzu un meklē mūsu Ziemassvētku vecīti. Nu, labi. Un ātrāk! Bet kamēr sniega vīrs aizgāja meklēt Ziemassvētku vecīti, varbūt mēs viņu pasauksim paši? Sauksim Ziemassvētku vecīti. Saucam. Ziemassvētku vecīti! Nē, nenāk. Tu zini, laikam ir jānoskaita dzejoļi, tad atnāk Ziemassvētku vecītis. Un dzejolīšus nāks noskaitīt Jegors, Iveta un Ervīns. Bet jāskaitā ļoti droši, ļoti skaļi un pārliecināti, lai Ziemassvētku vecītis jūs sadzirdētu. Nu, lūdzu. Ārkārstā asrām rauc vecis pār aizējošo gadus un pie durvīm klāva cāla pētis, kā ilgi gaidīts noslēpums. Zirmu vārdu sniegais virs, kā jau dzīvjā ziemā. Mirs un gaidīts vecīti. Nāk pie bērni
ķēnis vājums lauč, no ziemā polā brauc. Mājas stāv pilns ar dāvanām, brauc ar svētku kāmanām. Dzejoli tas ir, protams, labi, bet es uzskatu, ka ir jānodzied skaista Ziemassvētku dziesmiņa, lai vecītis sadzirdētu, ka mēs ļoti gaidām šos svētkus un lai viņš ātrāk nāktu pie mums. Nodziedāsim? Jā! Labdien visiem! Nu šogad gan kā ziema, gan tikko izbridu līdz jums, viss aizputināts, nekur nevar pāriet. Labi, ka jūs tik skali dziedājāt un es sadzirdēju, un vēl te Sniegavīrs man drusku izpalīdzēt, esmu klāt jau pie jums. Labdien, labdien, Sala! Labdien! Salatēti, tu zini, bet mums Sniegavīrs visādi centās izbojāt svētkus. Viņš mums, neļāva mūsu eglītei jauki mirgot. Viņš izšāva laukšķieni uz mūsu skaisto eglīti un visādi centās sabojāt svētkus. Nu, es pats centīšos jūs kaut kā te palīdzēt. Varbūt tu vari mums iedegt mūsu jauko eglīti. Mēģināšu. Iededzies. Nesaproti, Salatēti, varbūt tev varēs palīdzēt mūsu bērni. Jā, kādu burvju vārdiņu jūs varbūt zinat? Kādu burvju vārdiņu? Kas mums ir jāpasaka? Paldies, jā, paldies. Varbūt vēl kādu zin. Lūdzu, mirgo eglīte! Tieši tā. Lūdzu, mirgo eglīte! Skaļāk. Lūdzu, mirgo eglīte! Urā! Jā, sanāca gārā. Salatēti, tu tiešām esi īsts salatētis, mums iededzināja tik skaisti eglīti. Bet kur ir tavs dāvanu maiss? Tu vai tad neieliki man kamanās to maisu? Dāvanas, apriekš kam jums dāvanas? Iztaksiet arī bez tām. Sniegavīr, tu atkal gribi izbojāt mums visus svētkos. Kur dāvanas? Nu, es atstāju kupanā. Nu,
paši pēc dāvanām, un bez dāvanām nerādies te nemaz. Salatēji, bet kamēr sliebeklis devās pakaļ dāvanām, bērni vēl tevi grib iepriecināt ar jaukiem dzejoļiem. Ļoti lūdzu tevi paklausies Edvinu un Daniela. Atvērsim vārdu. Ko tu domās, ko tu pētīt? Nebūs taču neglītī, ja mēs lūksim salatēti, Danci sāk tā bēglītī. Salatēt, nu nezinu, kā ies man laikam, viss aizpērsies, nu pat vēl skaitīju kontu pie sevis, tāpēc tik droši gāju pie tevis. Ai, kādi malači. Bet mēs vēl gribam tev nodziedāt dziesmiņu. Mēs zinām dziesmiņu par tevi. Tev ir ļoti skaista vārda, liela cepure un silti velteņi. Jā, tas tiesa. Es labprāt paklausīšos. Jā. Malači, paldies! Ai, beidzot, tu te esi klāt! Doču to klāt! Parādi, kas ir mūsu? Šausmas! Kur tu to dabūji? Tas nav manas dāvanas, man vajag īstās dāvanas. Kas tas ir? Labi, es jums atdošu īstās dāvanas, bet es arī gribu dāvanu Ziemassvētkos. Dāvanu viņu. Dāvanu. Jā. Sniegevi ir ej pēc īstajām dāvanām. Varbūt salatētis tik tiešām apžēlos, ja tu uzdāvinās arī tev kādu dāvanu. Jā, es sākumā gribu dāvanu, pēc tam es Iedošu viņam dāvanu. Šogad tik daudz sniega, lai viņš labi pastrādā. Lūdzu, tev jauna skaista sloda. Strādā labi. O, paldies, paldies. Tagad es jums varu iedot dāvanas īstās. Redziet. Jā. Bet mēs gribam savas dāvanas. Tu
Lībija? Protams, tūlīt. Kur tu tās iebāzi? Tūlīt. Izskatās pēc īstām, vai ne? Īstās gan būs. Tagad jau nekur viņš neliksies. Mēs viņu te noturēsim to sniega vīri. Vecinis, Ziemassvētku vecīti. Pirms sāk dalīt dāvanas, mums ir vēl dažas dziesmiņas tev jānodzied. Ļoti labi, dziesmies man vienmēr patīk. Es ļoti gribu paklausīties dziesmu. Mēs tev gribētu pateikties par visu, ko tu esi mums izdarījis. Par mūsu eglīti, par dāvanām, ka pārmācīji sniega vīru. Paldies! Malači bērniks, malači. Tiešām jūs esat nopelnījuši dāvanas. Bet tu zini, vēl ir daži dzejoļi, ko nav noskaitījuši tev bērni. Tu gribi paklausīties? Jā, ļoti gribu. Paldies. Lūdzu, Kristians un Adelīna nāks noskaitīt dzejolīti. Baltas tautas ziemā nāca, zieda svārkiem, zelta lokiem, vēl bija pārējais pārkaisīt, dimantīņa vizolīši. Bet kā paskatījos uz tavu bardu, tā arī aizmirsu pirmo vārdu. Kā nu lai atcerās, ko nu lai sāka salavats tev labdien. Vai cik interesants dzējonis. Un tagad mēs tev lielu, ne tikai mutisku paldies, bet arī lielā un smukā tādā dziesmā tev to izteiksim. Vai mēs to drīkstam? Jā, ļoti gribu Stājies pa paklausīties. vidu mums. Ļoti gribētu paklausīties jūsu dziesmu vēl. Jā.
paldies! Tev Ziemassvētku vecīt! Paldies, paldies, paldies! No sirds tev sakām mēs! Paldies, paldies, paldies! Tev Ziemassvētku vecīt! Paldies, paldies, paldies! No sirds tev sakām mēs! Tu dāvānies mēs, un prieku visiem dod, un paldies sakām mēs, un varam prieku tev. Tu dāvānies mēs, un prieku dod. Paldies, paldies, paldies! Tev Ziemassvētku vecīt! Paldies, paldies, paldies! No sirds tev sakām mēs! Paldies, paldies, paldies! Tev Ziemassvētku vecīt! Paldies, paldies, paldies! No sirds tev sakām mēs! Un dāvānies mēs, un prieku visiem dod, un paldies sakām mēs, un vēl prieku tev. Tu dāvānies mēs, un prieku dod. Vai cik jauki! Ziemassvētku vecīt, laikam beidzot mums ir jāskatās, kas tad tur tavā dāvanu maisā. Visiem, Es visiem! tev palīdzu. Paldies, lūdzu, paldies! Tev noteikti ir jādodas arī pie citiem bērniem. Protams, man ir jāsteidzas, vēl jāsteidzas. Bērni, teiksim, salatēti mums